Teams ir tiešsaistes platforma, kas pavēr plašas iespējas attālinātā mācību procesa organizēšanai. Teams spēj nodrošināt tādas lietas, kā piemēram pārbaudas darbu un uzdevumu nosūtīšanu skolēniem, saziņu tērzētavā vai arī tikšanās ar video zvanu palīdzību. Izmantojot Teams platformu, ar pievienotu tīmekļu kameru rodas vēl vairāk iespēju, kā īstenot dažādas mācību metodes, lai izdevotos mācību procesā vēl vairāk iesaistīt skolēnus, kur mācās attālināti. Šajā video tiks aplūkot vairāk iespējamie scenāriji, kā izmantot Microsoft Teams ar pievienotu tīmekļu kameru. Lai arī šeit tiks apskatīta tieši Microsoft Teams sinerģija ar tīmekļu kameru, analogas darbības veicams arī ar populāro Google Meet programmatūru. Pieslēdzot tīmekļu kameru ar USB savienojumu, visbiežāk Teams programmatūra pati atpazīs pievienoto kameru un rādīs tās attēlu. Ja gadījumā programmatūra rāda iebūvētās kameras attēlu, signālu var nomainīt, atverot izvēli un izvēloties Device Settings. Pievienojot tīmekļu kameru, kurai ir augsta izšķirtspēja, iespējams nodrošināt to, ka skolēni pietiekami labi spēj saskatīt ne tikai skolotāju demonstrējumus, bet arī skaidri redzēs, kas tiek rakstīts uz tāfeles vai rādīts interaktīvajā ekrānā. Šī iespēja ļauj skolotājiem kopā ar skolēniem realizēt, piemēram, laboratorijas darbus vai kopīgi pildīt digitālās darbu lapas platformā soma.lv. Ja daļa skolēnu mācās klātienē, bet daļa attālināti, tad pieslēdzot tīmekļu kameru, iespējams ērti kopīgot to, kas redzams interaktīvā ekrānā. Tas parādīsies attālināto skolēnu datoros, lai viņi redzētu tikpat skaidru attēlu kā klātienes skolēni. Caur Microsoft Teams ļoti ērti kopīgot ne tikai ekrānā uzrakstīto vai resursus no soma.lv, bet arī izmantot interaktīvās ActiveInspire darbu lapas, ar kur palīdzību nodarbības iespējams padarīt daudzveidīgāks un skolēnus iesaistošāks.